Šodien trīs jēri, rīt varbūt nāksies atvadīties no pusganāmpulka. Ar šādu skarbu tekstu mūs sagaida Ļaudonas pusē, kur konstatēti kārtējie vilka postījumi. Divi jēri saplosīti, viens pazudis. Esam klāt brīdī, kad konstatēt notikušo saimniecībā ierodas valsts policija un mednieku kluba pārstāvis. Tiek apsekota notikuma vieta un konstatēti zaudējumi aptuveni 300 eiro apjomā. Tiesa neskaitot morālo kaitējumu, kāds saimniecēji jāpiedzīvo, ieraugot loloto šķirnes lopu saplosītos ķermeņus. Tie ir zaudējumi, jo tie ir neizaudzināti jēri tur tuvākā saitu mātes, ja tuvākā nākotnē. Tiešām tā ir, ka sirds sāp un nezinu, ko ir jāpadomā, vai tagad jāsēž ir klātīm pie viņām visu laiku ir un jāskatās, vai jābeidz ir šī te nozara vienkārši. Šis ir pirmais šāda veida gadījums saimniekošanas 8 gados, taču kā atzīst Liene, kas šāds bijis jau gaidāms. Var dzirdēt, kā vilki te patās gaudo, tas ir te patās aiz kalna, ja, visu laiku patstāvīgi, cevišķi rudens mēnešos, ja, un aizvien tuvāk un tuvāk viņi nāk. Bet nu ir pirmā reize, jā, bet nu noteikti ne pēdējā, jo, kā jau zinams, vilks jau nevienu reizi nāk. Es jau 91. Gadā, kad atnācu šad un tad viņi gaudoja, bet te viņi daudz tālāk. Bet tagad pārāk bieži. Te pat aiz kalna jau, te pat tas uztrauc mani ļoti. Kā tu vari nosargāt, tad tev jāstāv visu laiku klātum ganām, pat tas taču nav iespējams. Protams, ievērojot drošības pasākumus, vienmēr esam strādājuši sakarā ar to, ka ir tepat rezervāts, Krustkalna rezervāts, un katru vakaru dzenam aitas mājās. No rīta izlaižam, vakarā dzenam. Ganības ir tepat tās klāt, ir gan stacionārā sēta, ir arī elektriskais gans. Nu, protams, nu, arī apdrošināšana, ja, bet nu, apdrošināšana ir tā, ka apdrošina aitu mātes, un jērus neapdrošina, ja nokož jērus vai saplos šos te jērus, tad kompensācija pienākās tikai par aitu mātēm. Kā dzīst mednieki, vilku populācijas pieaugums visvairāk apdraud tieši aitkopības nozarē strādājošos. Tiesa, nu pat blakām esošajā Ošupes pagastā vilki saplosīja teļu, dzirdēt arī virkne citu atgadījumu, tādēļ pamatotas esot zemnieku bažas par savu ganāmpulku drošību. Tepat mūsu rajonā ir vēl aitas papostītas, ir jau ķērušies arī lielākiem lopiem, kā teļiem klāt. Mums ir ļoti skaisti zaļo pārstāvji, kas mēģina aizliegt vispār šīs medības. Un Latvija ir vēl pagaidām vienīgā valsts, kurā ir atļautas lūšu medības, ko mums grib atņemt. Arī lūšu mums šeit ir ļoti daudz, nu, šis nav lūšu gadījums, bet viņi šeit apkārt klīst. Arī mūsu teritorijā šis ir oficiāli reģistrētais gadījums. Ir jau vēl droši vien ļoti daudz nereģistrētu gadījumu, kad ir saplosīti meža lopi. Tādēļ pagājušās sezonas limits 280 nomedījamie vilki, kas šogad iespējams tiks palielināts līdz 300, vienalga esot par mazu. Arī medību sezona sāksies 15. Jūlijā, līdz tam medniekiem nav iespējas saimniekiem palīdzēt. Šajā situācijā, kad ir liegums šim dzīvniekam, vai ja man būtu vakar naktī pazvanījuši, pateikuši, nu, ir nokosti jēri, nu, atbraucot šeit, nu, ko es varu izdarīt? Es neko nevaru izdarīt. Skaļi bļaut apkārt, nu, nenāciet klāt, nu, tas ir vienīgais, ko es dotu to mirklī, kā mednieks to var izdarīt. Šaut gaisā brīdinošu signālus? Jā, es varu izšaut gaisā, bet tai pašā laikā es nezinu, varbūt kā tanta teiks, ka es šāvu pa vilku, un atkal es būšu vainīgs, ka es esmu šāvis. Pie tam, kā skaidro Jānis Liepiņš, arī medību sezonā vilku nomedīšana ir apgrūtināta. Meža kamerās barotavā ir viņi piefiksēti, bet tas viss notiek pārsvarā naktī, kad šo sugu medīt drīkst, bet tas ir ļoti bīstami, jo tu nedrīkst izmantot mākslīgo piegaismošanas līdzekli, ne lukturi, ne nakts redzamību, kur nu vēl termovīzeri. Arī šī pandēmijas laiks ir to ietekmējis, jo pagājušajā gadā bija aizliegts dzinējmedības, līdz ar to nevarēja šo zvērus trenkāt. Medīt varēja uz gaidi, bet nu, kā jau gaidas medības šai sugai ir diezgan nu, saldabīgas un īpatnējas, jo ir atļaut medīšana ar piegaudošanu, bet to tu drīksti, ja tu māki pats nemāki. Nu, līdz ar to mākslīgajos avotus tu nedrīkst izmantot tur atskaņot telefonā vilka gaudojienu un mēģināt viņu piesaukt, tas ir aizliegts. Nu, grūti cīnīties ar viņu ir. Tāds ir mednieku un lauksaimnieku redzējums. Savukārt valsts meža dienas tam ir atšķirīgs skatījums. Pēc tiem datiem tas ir mūsu rīcībā par vilku populāciju, tad es varu pateikt, ka viņai nu, ir stabila. Būtiska pieaugums nav novērojams. Tāda tendence ir pieaugoša, bet nu, tā ļoti spraulī. Ja? Tas tā nenotiek dabā, bet mēs esam diezgan daudz datu svākuši. Esmu pagājušā medību sezonā par izplatību, lai palielinātu šo nomedījumu apjomu, ir jābūt pamatojumam. Tādā pamatojumi ir tāds par populāciju, izplatību, par dzīvotnēm, uzbrukumi, mājdzīvniekiem, jā, vilku nodarītie postījumi.
kvalitāti svarīgi, lai palielinātu nomadījumu apjomu. Lai arī krietni daļa plēsēju uzbrukumu tiek noklusēti, apzinoties, ka Latvijā, atšķirībā no citām Eiropas valstīm, cietušajiem nav paredzētas kompensācijas un iedzīvotāju ziņošana uzskata par bezjēdzīgu, vēlreiz tiek uzsvērts, par katru uzbrukumu ir nekavējoties jāziņo valsts meža dienesta, attiecīgās virsmežniecības medību inženierim vai vietējam mežzinim, lai uzbrukumu reģistrētu un tas kalpotu kā pamats izmaiņām medību noteikumos. Sandra Zariņelvis, Cāzars, RTV.